Latvijas banka šobrīd bankai aizdevusi 97 miljonus eiro, pretī saņēmot kā nodrošinājumu augstvērtīgu vērtspapīru ķīlu. Mūsu bankas vērtspapīru portfelī, kas tiek piedāvāts Latvijas bankai, veido Latvijas valsts paradzīmes, ASV, Vācijas un citu valstu obligācijas. 80% vērtspapīru portfeļi ir novērtēti kā ar visaugstāko likviditātes un investīciju pakāpi. Faktiski Latvijas banka iegādājoties šādas vērtspapīrus neriskē, bet tas ļauj bankai pat nopelnīt. Tas ir normāls, appusēji izdevīgs darījums. Mēs šobrīd darām visu, lai banka strādātu ierastā režīmā. Mēs strādājam ar Latvijas Eiropas regulātoriem, ministrijām, FinCEN, lietā kopā ar ASV advokātiem, sniedzam visu informāciju arī ASV valsts iestādēm. Mēs turpinām strādāt ar korespondentu bankām, visiem partneriem, lai varētu pilnvērtīgi veikt ierastās bankas operācijas. Paldies. Paldies, es zinu, ka jūs esat izslāpuši pēc jautājumiem, tāpēc lūdzu. Latvijas televīzija, vai jūs varat parastot mazliet vairāk, kas tad varētu būt tajā plānā, ko jūs prezentēsiet? Tātad primārie plāna elementi ir atbildes uz jautājumiem, kā mēs nodrošināsim pieejamos līdzekļus, lai norēķinātos ar iespējamo noguldījumu pieprasījumu no klientiem. Tieši priekš tā mums ir jāpanāk veiksmīga vērtspapīru darījuma noslēgšana. Mums vajag pārdot vērtspapīrus, kas ir mūsu vērtspapīru portfelī, vai arī ieķilāt un saņemt pret viņiem finansējumu. Otrakārt, tas ir atbildes uz jautājumiem, kā mēs varam nodrošināt stabilu bankas darbību pēc šī īslaicīga periodā. Tātad tur ir gan atbildes uz jautājumiem, kas notiksies attiecību uz citiem pieprasījumu noguldījumiem. Mēs šobrīd strādājam pie tā, lai pagrinātu mūsu noguldījumu termiņus. Mums jau šobrīd ir ievērojami rezultāti un vienošanas ar klientiem par depozīta par pusgadu garu depozīta noguldīšanu, izmantojot līdzekļus, kas ir bankas norēķinu kontos. Nu, un, protams, mēs arī strādājam pie pasākumiem, kas ir nepieciešami, lai mazinātu bankas riska profilu un kas ļautu mums panākt veiksmīgu vienošanos ar Amerikas vāras pārstāvjiem, kas ir publicējuši šo te lēmumu projektu, un mēs ceram, ka mēs varēsim panākt vienošanos par to, ka mūsu piedāvājums būs viņiem pieņemams. Mēs būsim atklāti praktiski jebkuriem risinājumiem. Esam izvērtējuši jau šobrīd ar konsultantiem veselu virkni ar pasākumiem, kas būtu veicami. Un esam droši, ka no mūsu puses nebūs nekādu problēmu izpildīt jebkādus nosacījumus, kas būtu nepieciešami. Vai vajadzības gadījumā īpašnieki varētu ieguldīt naudu? Mūsu nauda jau ir banka. Un mēs darīsim visu iespējamo, ja būs nepieciešams kapitalizēt papildu banku. Man precizējoši jautājums par to, cik daudz tad ir tik izņemta nauda no trešdienas, kad tika publicēta šīs ASV ziņojums līdz svētdienas ievakarai, kad bija ECB lēmums? Apmēram 600 miljonu eiro. Денис Рогов, Латвийский телевидение. У меня вопрос к господину Бернсу. Скажите, пожалуйста, будут ли продолжаться ваши инвестиционные проекты в недвижимость? Это Нюханза проект, гостиничные комплексы в Старой Риге, возле дома Черноголовых. То есть будет ли там все идти по-прежнему или будет какие-то перестановки? Сейчас первично обеспечить нормальное функционирование банка. Надеюсь, вы понимаете, что этим я хочу сказать. Но, с другой стороны, проекты сегодня продолжают развиваться. Несомненно, в долгосрочном плане они будут пересмотрены. Далее, если вы
miljoni jums vajag vēl, kur jūs to ņemat? Galvenā mūsu vēlme pārdot daļu no mūsu vēstpapīru portfeļa. Mūsu banka piederošu vēstpapīru portfeļu, kas patreiz ir apmēram 1,5 miljārdus eiro. Bet kas, nu, viens tā tad ir Latvijas banka, kas ir tie citi, kam jūs vēl bija? Adams. Es varbūt pamēģināšu atbildēt šo te jautājumu. Tad, nu, pieņemsim kaut kāds parastos dzīves apstākļus. Tātad mūsu vērtspapīru portfels ir vienmēr bijis ļoti konservatīvs. Tātad tur ir pamatā attīstīto valstu paradzīmes. Šādi tie vērtspapīri ir ļoti likvīdi. Tas nav kaut kāds mūsu vērtējums, tā ir metodoloģija, kur pasaka, ka šiem te vērtspapīriem ir liels darījumu apjoms, un viņi vienmēr ir viegli nopērkami, viegli pārdodami. Tātad piebilst vajag arī, ka šī krīze viņi nav... ekonomikas krīze pasaulē vai ekonomikas krīze valstī, tā ir mūsu individuāla krīze, līdz ar to nav nekādu šķēršļu, ekonomisko šķēršļu, šos te vērtspapīrus pārdot. Vienīgie šķēršļi, kas šobrīd ir, ir tehniskie, jo pēc pieņemtiem lēmumiem, kas rezultējās šāda te reputācijas krīzē, atsevišķi sadarbības partneri ir daudz. Teiksim tā, noteikuši ierobežojums mūsu darījumiem. Pat neskatoties uz to, ka šīs te lēmums, vai pareizi būtu teikt, piedāvājums pieņemt lēmumu, ir tikai projekts, kurām nav vēl galīga, tā teikt, lēmuma pazīmes, prakse rāda, ka šāda te reakcija var būt. Viņiem ir tiesības slēgt ar mums darījumus, tas nav aizliegts. Šie līdzekļi nav nec arestēti, nec konfiscēti. Vienkārši katrs darījums prasa ievērojamu laiku, lai panāktu komfortu mūsu sadarbības partneriem gan izlaist šos te vērtspapīrus no tiem kontiem, kur viņi tiek glabāt, gan arī tiem, kam mēs pārdodam, lai viņi varētu viņus pieņemt un samaksāt mums. Otra īpatnība, kas atšķirās no parastās tirgus situācijas, ka mums liela daļa mūsu vērtspapīru portfeļa ir ASV dolaros. Un parasti šādi tie vērtspapīri tiek pārdoti, saņemot pretī samaksu ASV dolaros. Šobrīd mūsu situācija norēķina ASV dolaros nav iespējami, un līdz ar to mums ir jāpanāk vienošanas, ka mums par tiem pašiem vērtspapīriem maksā citā valūtā. Piemēram, eiro, kas būtu visvienkāršākais process. Veicot maksājumus uz Latvijas centrālās bankas kontiem, kur mums ir atvērti konti. Ņemot vērā, ka šobrīd, teiksim, Amerikā ir brīvdienas, ja? Ņemot vērā, ka Āzijas valstis ir ļoti garas brīvdienas, tas ir tehniska rakstura problēmas. Un situācija ir ļoti neparasta. Tas nav tas, kas notiek katru dienu, juristi, atbilstības speciālisti, viņi nezin, kā rīkoties šajās situācijās. Un mums ar katru no darījuma partneriem ir jāveic skaidrojošais darbs. Mēs tikko pabeidzam zvanu ar Eiropas Centrālo banku, kura, kā viens no jautājumiem, arī bijis, vai šīs te lēmums, kas ir pieņemts, lai palīdzētu mums stabilizēt situāciju, nav šķērslis, lai skaitītu mums naudu par pārdotiem vērtspapīriem. Jo atsevišķi to lasa, ka jā, tagad tos vērtspapīrus varbūt var, varbūt nevar skaitīt kaut kur, varbūt par tiem var maksāt, varbūt nevar. Un mums ar katru jārunā par to, ka jā, jūs varat pārskaitīt vērtspapīru pircējiem, jā, vērtspapīru pircējs var mums samaksāt. Un šis ir individuāls darbs, kurā tiek iesaistīts regulatīvās iestādes katrā valstī. Šis nav šo te vērtspapīru vērtības apjoms vai vērtības jautājums. Jā, tas ir jautājums par to, kā nodrošināt ceļu līdz risinājumam. Tāpēc tie tehniski jautājumi ir sadīt. Tātad vakar finanšu ministru par 13 miljoniem runāja, tagad ir tie 95 vai 7. Tas ir tā summa, tas ir tagad sasniedzis. Ieskaitot to, kas bija vakar, vai jāskaitot kopā? Nē, es esmu drašu. Nē, pārdošanas turpinās. Nē, ar Latviju banku, cik viņi tad ir kopā? Tad tas, ko vakar tika... Latvijas banka iegādēs mums apmēram 13 miljonu eiro vērtspapīru savā portfeļā. Mm-hmm.
un aizdeva mums 97 miljonus. Paņemot preti tīvu, apmēram 200 miljoni eiro apmēram. Tās grūtības ir saistīts ar to, ka jums ir šie vērtspapīri, vai jums kāds nav līdzekļus arestēts Amerikā? Vai... Neviens līdzeklis nav arestēts. Vai jūs nepiekļūs ar kādiem saviem nav līdzekļiem Amerikā? Nē, viss ir pilnīgi savādāk. Tātad vēlreiz, nekas nav arestēts, nekas nav ierobežots, ir atbilstības prasības. Es domāju, ka varbūt kāds no jums ir saskaries banka, ka banka paprasa dokumentus. Jūs saņemat kaut kādu lielāku ienākošo summu vai veicat kaut kādu lielāku maksājumu, tad jums paprasa dokumentus. Par ko jūs maksājat? Jums prasa paskaidrojums. Šī ir līdzīga situācija. Tas ir atbilstības prasības īpatnējā situācijā, kas kavē šo te vērtspapīru pārvēršanu vai norēķinu. Un galvena problēma, ka visi tie partneri atrodas ārpus Latvijas. Mēs fiziski nevaram, ja agrāk pārdot 100 miljonu vērtspapīru bija stundas laiks, diemžēl mūsu cilvēki sēž banka 18 stundas. Mēs pārdevam apmēram 200 miljonu eiro vērtspapīru portfeļu par 4 dienām. Strādājot gandrīz 24 stundas. Un tas darbs turpinās. Jā, Lūdzu. Man arī interesē par to jūsu, jūs teicāt, ka jūs turpināt sarunas ar amerikāņiem. Jā. Kādi šobrīd tad ir tā viņu prasīt, cik daudz ir tas partneru, ja darījuma apjoms, ar ko jums būtu jāpārtrauc, kas viņu ieskatā ir tas, ko jums nevajadzētu darīt? Šobrīd ir pārāgri vēl teikt par tiem jautājumiem, kas būtu risināmi pārunu procesā, jo šobrīd mēs esam tikai pieteikuši sarunas, un mums ir izveidota vesela komanda ar ekspertiem, kas mums palīdz šis sarunas veiksmīgi novadīt. Protams, klientu politikas izmaiņas ir viens no apstākļiem. Jo, ja mēs palasīsim citus FinCEN lēmumus, tai skaita lēmumus par šādu te piedāvājumu atcelšanu, tad praktiski visos lēmumos ir norādīts, ka apstākļi ir mainījušies, un līdz ar to šāds te lēmums vairāk nav vajadzīgs. Mēs pilnībā apzināmies, ka tas darbs, kas notiek ASV, nav tikai par apstākļu noskaidrošanu vai savu paskaidrojumu sniegšanu. Tas ir darbs par to, kā banka var mainīties, lai tā atbilstu šim te jaunajam mūsdienu prasībām. Kad es pavaicāšu citādi, uz kādu klientu apjomu jums vajadzētu mainīties? Un kas ir tas diskutablais apmērs? Nu, šobrīd, teiksim tā, tas būtu spekulācijas. Ja? Jebkas, ko es jums būtu šobrīd pateicis, varētu būt mans minējums. Mēs vēl neesam parunājuši. Mums ir ļoti daudz, ļoti labu klientu. Ja? Mums ir, protams, arī klienti no valstīm, kuras ir atzīti par augsta riska valstīm. Ja? Jūs varbūt, kā piemēru, teiksim, Ukraina tiek uzskatīta par augsta riska valsti, Krievija arī ir valsts ar paaugstinātu risku. Nu, tad atbilstoši būs arī jāskatās mūsu stratēģija, kā mēs turpmāk mainīsim klientu politiku, kādus pakalpojumus mēs gribēsim sniegt šiem klientiem un tā tālāk. Tā kā tas ir ļoti sarežģīts jautājums, lai uz viņu atbildētu šīs konferences laikā. Es domāju, ka mēs par to runāsim višķi vēlāk. Pēļņu kungs, jūs savā paziņojumā minējāt, ka ir kāda augsta iespējas finanšu amatpersona, kas ir iespējams apkalpojums banku. Kur būtu šī amatpersona? Saistībā ar šo paziņojumu banka un es gatavojam iesniegumu valsts policijas un korupcijas novēršanas un apkarošanas birojumu. Sīkāk šodien par šo jautājumu es nekomentēšu, jo tas var kaitēt un traucēt izmaksāšanu iestažu darbību. Bet
iesniegumā tiks apstākļi, kas banka ļauj izdarīt secinājumu par to, ka mēs ilgākā laika periodā tika apzināti nomilnoti. Vai jūs paliksiet savos amatos un turpināsiet vadīt banku, vai jūs apspratat arī to, ka tur varētu arī citi cilvēki, kuriem šis banku, kuriem šis banku un izdētas finansē? Es pateikšu tā. Es jebkura brīdī esmu gatavs atskaties, ja tas uzlabotu situāciju banka, klientiem, darbniekiem, pārējiem akcionāriem. Bet šobrīd es esmu savā vietā, un man galvenais uzdevums nodrošināt stabilos darbības apjaunošanu banka. Un es to darīšu. Un darbu. Lūdzu? Jūs varat vēlreiz apliecināt, vai jūs noraidāt tos apgalvojumus, ko izsaka Vincent par to, ka jūs apgalvojas par naudas apmazgāšanu un arī noteikumu, kas ir ļaušu pēc dzīvē, kurai notiekāk sankciju? Es noteikti varu noraidīt to, ka mēs nekad nelietojam kukulus savu darbību nodrošināšanas. Lāk, Latvijā mēs zinām, ka bija Vektbanka, Multibanka, bet nu pasaulē tas Vincents jau droši vien plosās ne pa jokam. Jo mums tur nav kaut kādi paraugi, kur nulūk, nu tā banka bija līdzīgās problēmās, un viņi savu problēmas atrisināja tā un tā un tā. Nu, gan ar klientu pusē, gan Vincents pusē, ja par tādiem gadījumiem neviens nevienam nestāstīja. Nē, es varbūt mēģināšu atbildēt šo jautājumu. Protams, ir gadījumi, kad ir atrisināts šīs te problēmas vairāk nekā 50% no šādiem te lēmumu projektiem pēc zināma laika tiek atcelti. Ja? Līdz ar to mēs saskatām visas iespējas mainīties nepieciešamā apjomā, lai turpinātu bankas darbību. Jūs varat precīzi atklāties jautājumu par naudas atmazgāšanu šīm apgalvojumiem Vincents ziņojumā, vai jūs piekrītat vai noraidāt? Tad arī par sankciju tieši, kas Es mēģināšu atbildēt vairākas nē, daļas. Nē. Es pateikšu to, ka visus pēdējos gados, ja bija kaut kādi skaļi gadījumi, kura banku klienti tika apvainoti kaut kādus, kā labāk pateikt, netīrus darījumus, mēs veicam iekšējas izmeklēšanas, iekšējas pārbaudes, ārējās pārbaudes, ārējos auditus. Un ja būtu vismaz nelielas fakti par to, ka kaut kas nav kārtība, mēs uzreiz nododam materiālus tiesaržu organu. Es varbūt mēģināšu pabildināt. Vadīms pabildīs. Es sadzirdēju jūsu jautājumu, es mēģināšu vairākas daļas atbildēt, tad pirmam kārtam par sankciju pārkāpumiem. Bankas darbība nekad nav bijis sankciju pārkāpums. Jā. Nav bijis nedz uz pārbaudes brīdi, jo mēs zinām, mums bijis noslēgts administratīvais līgums 17. Gadā, tai skaitā saistībā ar Ziemeļkorejas jautājumiem, un nav bijuši konstatēti pārkāpumi. Mēs arī pārbaudījām tos nosaukumus, kas ir minēti, nav bijuši arī darījumi nedz ar šim bankam, nedz ar šiem te uzņēmiem. Sankciju pārkāpumu nav. Ja? Protams, atbilstības risku vadība ir zināmā mērā māksla. Ja? Kāda arī un cik tālu ir aiziet bankas atbildība par klienta, klienta sadarbības partneru vai klienta sadarbības partneru paveikto, tas ir jautājums, kurš vienmēr tiek lemts post factum. Mums finanšu nozarē šajā jomā regulējums ir balstīts uz principiem, ja, un nesniedz tādu skaidru mehanismu, kurš ļautu pasargāt banku. Ja kaut kur, kaut kāda sadarbības partneris būs izdarījis kaut kādu noziegumu, bankai pat par to nemaz nezinot, un pat bez jebkādas iespējas novērst to, bankai vienmēr uzdot jautājumus un prasa, kāda varētu būt rīcība. Es teiktu tā, ka mums tas sistēmas ir
attīstīts pasaules līmenī. Tie neatkarīgi pārbaudītāji, kas brauc un skatās, kā mēs strādājam, viņi novērtē, ka tas ir daudz labāk nekā daudzās pasaules valstīs un tai skaitā nekā vairākas, teiksim tā, vairākos piemēros, ko viņi redz tai pašai SV. Jo es atgadināšu, ka mums organizācijā strādā vairāk nekā 100 atbilstības eksperti, kuriem lielai daļai ir pieredze darbā tiesību sargājušās iestādēs, gan ciņā ar korupciju, gan ciņā ar citiem ekonomiskiem noziegumiem, ja? Gan ciņā ar finanšu noziegumiem. Mums ekspertīze finanšu noziegumu novēršanā ir pietiekoša. Sistēmas ir labākas, kas ir šajā pasaulē pieejamas. Un tā praksa, kā mēs strādājam, ir ļoti caurspīdīga. Es teiktu tā, ka visi, kas pie mums ir bijuši un pārbaudījuši, visas neatkarīgas pārbaudes, kas ir bijušas katrā jautājumā, gan neatkarīgs ASV audīts, kas ir bijis pirms vairāk nekā gada, kura bija vairāk ieteikumi, visi izpildīti. Gan arī audīts, kas ir bijis Ziemeļkorejas sakarā, mēs esam aicinājuši kungus no malas, lai viņi paskatās, jo mēs sakam, mēs paši neredzam pārkāpumus. Vai jūs varētu paskatīties mūsu papildus mūsu veiktajiem darbiem? Viņi skatās un viņi arī pasaka, ka pārkāpumu nav. Tas nav mūsu viedoklis, tas ir neatkarīgu ekspertu viedoklis. Līdzīgi mēs rīkosimies arī šajā gadījumā. Mēs aicināsim neatkarīgos ekspertus nākt un pārbaudīt. Mēs esam pilnībā atklāti. Un papildus es gribētu atgādināt, ka banka tomēr ir pakalpojums. Un jūs domāju, ka sapratīsiet, ka, teiksim tā, vainot banku par visiem klientu sadarbības partneru vai klientu darījumiem, nu, būtu neiespējams. Tad būtu par katru gadījumu, teiksim, paņemsim jebkuru retail banku, jebkurā sabiedrība ir noziedzība. Tas ir dotais. Ja? Tas vienmēr būs. Un līdz ar to uzskatīt, ka bankai būtu jāatbild par katra klienta nodarījumu, tas novēst līdz finanšu sistēmas pilnīgai sagraušanai. Es teiktu tā, mums ir likumā noteikti tie pienākumi, veikt pārbaudes, ziņot par noziegumiem. Iespējami. Par iespējamiem noziegumiem. Un ar to, teiksim tā, mēs neesam nec tiesības sargājušas iestādes, nec mēs esam atbildīgi vecāki par bērniem. Ja? Klients var būt ļoti labs visu savu sadarbības dzīvi ar mums un vienā brīdī izdarīt kaut kādu muļķību. Un tajā gadījumā mums ir likumā noteikti pienākumi. Mums ir jāspēj identificēt aizdomīgi darījumi, mums ir jāspēj ziņot par viņiem atbilstoši. Tas ir mūsu darbs, un mēs to veicam, un mēs to esam demonstrējuši vairāk kārt neatkarīgās pārbaudēs. Tev ir papildi jautājumi par Reimanu kungs, par apgādājumiem jūsu bankā, jūs bijat naudas atmazgāšanas. Jūs bijat rītot vai jūs varat Es vēlreiz gribētu atbildēt uz šo jautājumu tādā veidā, ka mēs vienmēr esam izpildījuši visās līkumā, Latvijas līkumos, Eiropas Savienības normatīvojas aktos noteiktas prasības. Vienmēr esam izpildījuši visus ieteikumus, kas ir nākuši gan no komisijas, es runāju par Finanšu kapitāla tirgus komisiju, gan no neatkarīgiem pārbaudītājiem. Neatkarīga audīta, ko veic ASV speciālisti, vispārējā, gan speciāliem audītiem un pārbaudēm. Mēs ieviešam arī labāko praksi, kas ir pieejama mācību materiālos un semināros. No starptautiski atzīts atbilstības speciālistu organizācijas ākams biedriem Latvijā mūsu banku biedru skaits ir ievērojams, es teiktu tā, ja ne vairākums. Tā kā mēs esam vairāk nekā atbilstoši abruņoti ar resursiem, lai izpildītu jebkādas prasības. Es teiktu tā, es vēlreiz pateikšu, ka mēs izpildam likumu pienākumus. Mēs nepiedalāmies nekādos noziedzīgos nodarījumos. Precizēt, kāda
kurā tur kurā ir? Morāla atbalsts, nezinu, vai jums ir bijuši saruni šajā laikā bez finanšu kapitāla tirgus komisijas vēl ar kādām amatpersonām? Mums notiek nepārtrauktas sarunas ar finanšu kapitāla tirgus komisiju. Ar Eiropas centrālās banku. Mēs bijām finanšu ministrija. Mēs esam kontaktā ar Latvijas banku un valsts kasi. Tas ir nepieciešams. Ar citiem ne? Ne. Bet labi, ja mums visi šie diplomi un certifikāti un atbildības speciālisti un viss tā kaukums noklāts. Nu, kā jūs domājat, viņi fincena redzes lokās ar 100,000 pasaules banku, kur norēdzi Latvijā, tur arī vairāk nekā 10 gadi pagāja, un kopš iepriekšējās reizes, kad viņi te izpaldās. Nu, kā jūs tur tomēr nokļuvāt, jums tāda sava versija ir jau Es gribēju teikt, ka šīs jautājums būtu jāuzdot fincena pārstāvjiem, ja mēs nevaram zināt, kā tiek veidots šāds pārskats. Es vienīgais gribētu piebilst, ka šīs bijis nepatīkams pārsteigums mums. Mums nebija nekādas iepriekš komunikācijas par kādu no šiem gadījumiem. Nebija kaut kādi ieteikumi, kurus mēs būtu atteikušies izpildīt. Līdz ar to es teiktu tā, ka nu, man ir grūti komentēt. Man ir grūti komentēt, kā. Paldies, arā vēl vienu. Vēl... Labi, divas jautājumas vēl. Kādās bankas stabilizēšanu? Lai tiktu apsaukt tie noteiktie ierobežojumi pēc tiem 97 miljoniem, cik vēl daudz naudas bankai vajag? Rītdien mēs būsim Frankfurte un ceram, ka mēs uz to saņemsim skaidru atbildi. Līdz šim mēs neesam saņemuši kaut kādu skaidru atbildi. Ja būtu mēs zinām, kas no mums tiek pieprasīts, mēs jau to sen mēģināšu izdarīt. Nu jā, jūs teicāt 600 miljonu aizpaldoši, 100 miljonu nākuši pārpacinot, tad ir tāds summas, mēs vēl nepieciešam. Vai jūs prasīsim, vai varētu būt situācija, kad būtu iezmaksās naudu no naudītāju garantiju fondu? Es pateikšu tā, šobrīd, pēc operatīviem datiem, mūsu rīcība pie visiem finanšu partneriem, Nostra Komercbankam, Nostra Korespondenšu kontam, apmēram atrodas visas pasaules malas, vairāk kā 300 miljonu eiro, bet piekļuva pie tiem mēs par to runājam. Jā. Un vēl papīru portfēlis, vairāk kā 1,5 miljardi eiro. Mums ir ļoti daudz naudas, bet mums nepieciešams laiks. Pēdējais jautājums. Bankas tālāko darbību un perspektīvu gadījumā, ja jums neizdodas, tomēr fincēm pārliecināt, vai jūs kā banka varētu turpināt strādāt, arī ja viņai būtu lieki darījumi ar dolāriem? Es pateikšu tā, šobrīd, man galvenais jautājums ir atjaunot banku darbību. Un ar to mēs nodarbojamies. Jautājumi, kas atrodas Vašingtonā, tas ir jau tuvākiem mēnešiem jautājums. Tur nebūs atras rīcības un risinājuma. Bet jautājums, vai tas ir bankas izdzīvošanas jautājums? Nu, es varētu varbūt novirzīt jūs uz vēsturi. Jā, uz vēsturi. Vēsturē ir vairāk gadījumi, kad bankas ir izdzīvojušas šādas te triecienus. Nekavējuši jūsu laiku, es domāju, ka jūs varēsiet papētīt tos gadījumus un redzēsiet, ka pat tālu nav jāiet. Arī banka, kas strādā šobrīd Latvijā, ir kādreiz bijusi tādā situācijā, un joprojām turpina veiksmīgi savu darbu. Paldies šodien! Mēs devām jums daudz iespējas. Mums vienkārši ir cilvēkiem jāiet ir nākamais telefonu zonas. Vienkārši jāiet ziņojumā bija rakstīts arī paši valsts darbinieki veido skēmas, lai augstā kvalitātē apmazgātu naudu un gribētu šo tikai pavaicāt. Tādu faktu mums nav un tā ir netiesnība. Paldies!